Mīļie, Juta un Andri, labrīt! Gribam apsveikt mūs ar to, ka jūs katru rītu priecējat mūs, kā tikai mākat to vien jūs, un katru rītu rīta svītā jūs tik daudz prieka un saules dāvājat. Mums jūs! Vokāli instrumentālais ansamblis Prāta vētra! Parasti šis te jociņš, audio joks, kā es teiktu, tas skan pirms kādas Prāta vētras dziesmas, un tā ļoti patīkam, ka vismaz, nu, procentuāli liela daļa no šī vokāla instrumentāla ansambļa ir arī mūsu studijā. Liels hei, sveiciens, hei, labrīt, labrīt! Mārs Mihelsons un Jānis Jubals. Labrīt! Un viņiem līdzi ir trešais paņems grozi, dalībnieks, jā, Sandijs Semjonovs. Labrīt! Tā. Audio vizuālo mākslu un žurnalistikas spalvas meistars, jā, un kameras spalvas meistars, ziņa no karstā punkta. Kas viņus vieno, to mēs mēģināsim noskaidrot burtiski, nu, 20 minūtes mums nu 15 minūšu laikā, jā. Labrīt. Stāvbrīd aiziet. Kas noticis? Kāpēc jūs esat te kopā? Sandijs, tā. Nu, tas ir noticis, jā. Nu, tas notiks rīt. Rīt tas notiks. Rīt palaidīsim dzīvē dokumentālu filmu par grupu Prāta vētra. Kā tur bija tas vokāli instrumentāli, kā tur par tas ansamblis. Un divus gadus esam filmējuši, dokumentējuši, apzinājuši, skatījuši, vērojuši, un nu tagad, kā jūs te stāstīju čaļiem, nu tur filmām tur ir tā, ka uz to bildi un video, un tad viņi bildi un skaņi, un tad viņi sadalās atsevišķi, un tad uz to pirmizrādi satiekās kopā, un tad mēs visi ieraugam, kas tur ir. Divus gadus jau sakojāt viņiem. Jā, un tas stāsts ir visiem 25 gadiem, jo faktiski, prāt, vētrē ir 25 gadi, un tā sajūta bija tāda, nu, ja mēs tā skatāmies... Bija kā karstajā punktā. Ja mēs skatāmies, jā, nu čaļi, zin kā, zem vienmēr jokus, un viņi ir jautri un pozitīvi, tad mums likās, ka vajadzētu paskatīties, kas ir aiz tiem visiem jokiem. Tu gribi teikt kaut kādu pilienu iepilnāt darbas, tanī visā. Nē, kāpēc darbas pilienu? Ka nav mums tik jautri? Jā, nē, vienkārši skatīties, nu, kas pa cilvēku. Nu, personības, nu, atklātās personības, kā tas viss bijis. Reāli, nu, kā Prāta vētra, tā arī daļa no Latvijas identitātes, latviešu identitātes. Nu, mēs esam ar viņiem, mūsu bērni izauguši, mēs paši esam dzīvojuši, klausījušies dziesmas, tur no, tur... Kas izauga? Kvarts, nu, Kvarts Kartovičs, tas 25-nieks, nu, tas ir, tā ir liela paudze, tas ir beigi. Pat vairākas paudzes jau varētu būt, nu, tāds maziņš. Nu, jā, un tad, nu, zin kā, tā kā lielām grupām arī, tad jau, nu, viņi paši jau ir 40 gadnieki, jā, nu, tā kā principā jau liela. Nopietni cilvēki lieli izauguši. Nenovarast. Un man liekas, ka tas brīdis bija pienācis. Nu, kā tā filmai bija jānāk gaisā. Nu, tad pašam bija pārsteigums. Ieraudzīja viņas kaut kādā citā šķautnē vai griezumā vai kā to teikt. Tu viņas pirms tā jau izstudēji jau tā, ka tev nebija nekādu vairs. Tā kā Mendeļejeva tabulu studējām, bet nē, kas ir, tā īstenība dzīves ir tā, ka viņi pilnīgi, visi četri džeki, vai visi pieci džeki pilnīgi ir atšķirīgi. Man bija tāds aizdoms. Tu bija tāds aizdoms, jā, un tas interesanti, tas... Nav visi rižiki. Un savā būtībā, man liekas, tas ir tas grupas tā lielā lieta, ka katrs ir atšķirīgs, un tad laikā, kad viss ir kopā, tad ir tas, kas veidojās, un tas, ko mēs redzam, tas, ko mēs dzirdam, un varbūt, tā, nu, es neanalizēšu sīkumos, bet Janka ir tas daudzlonīgais elements, tas Kaspars varbūt ir tas motors, Māris, tā mūzikas dvēsele, jā, un Renārs, Renārs ir Renārs, jā, un tas stāsts arī tāds ir bijis un veidojies, un, jā, nu, faktiski tas ir tas, ko tu ieraugi, varbūt,
dziļāk skatoties, un tas, ko varbūt mēs nepamanām no šajās te intervijās ikdienā. Ja, tur... Kā pašiem prātiniekiem, kā jūs tā devē, kā nu, nekrit uz nerviem sāksim ar to, ka mēs bijām varbūt neapdomīgi, un mēs ļāvāmies šim izaicinājumam, un mēs iedavām pilnīgi visu arhīvu pa 25 gadiem, ko mēs filmējām. Arī pagājušajā gadsimtā vēl pagājušajā laiks, mēs parādījās pirmā video kamera, es atceros, mēs braucām uz studijām un filmējām mazas īsfilmiņas un filmējām ballītes un filmējām arī pēc ballītes. Filmējām par to, ko parasti, kad cilvēki ir viegli muzikālā prātā. Jā, viņi savā... mājas kolekcijai jā. Kaut ko nofilmē un nevienam netaisās mūžā rādīt, bet redz, mēs iedevām un pat nepārbaudījām, jo nebija jau kur pārbaudīt to visu, jo tagad jau vairs nav tāda formāta, kā kādreiz bija tie video. Un... Nav video? Magdalā, nē, vai? Vecie vairs nav, mēs vienkārši tā paļāvām, ja mēs iedevām un jāsaka godīgi, jā. Mēs rītdien ar tādu arī lielu satraukumu iesim uz kinoteātri. Ņemsim bērnus droši vien līdz, nezinu, kurā brīdī varbūt būs kāds akcuhts kaktiņš jāizklāj, vai ausis jāizspiež ciet, lai kaut ko nedzird. Tā kā mums pašiem ar rītdien būs liels pārsteigums, ko tad tie laika grieži mums rādīs, un ko tad būs cienīmais Sandīsa komandas samontējis. Tur ir vesela komanda, jā. Jā, kas ir komanda, jā. Jā, komanda ir vēli bez manis, ir Gundars Rēders, mēs esam vairāk tā saturiskā komanda, tad to režisorisko virzienu, to veido Audinga meiteni, kas dzīvo Londonā, lietuvieta pēc tautības, un strādā priekš BBC. Pastāsts ļoti interesants stāsts, jo viņi neko nezināja pa mums, kad jūs arī paņēmāt viņus. Jo tā doma bija tieši tā, kad ir cilvēks no ārpus, ārvalstīm, kā saka, no svešas zemes, lai tas skats, tā kā, nu, zin kā, mēs, tomēr, lai kā mēs, prāt, vētri, tas kaut kas, nu, zināms, tā kā, es nezinu, tā kā Snickers vai, nu, Latvijā, vai, nu, nezinu, vai kā. Nosauc vēl tos brendus. Nu, ne tikai, jā. Bet lietuvieši vairāk to Laura Reinika. Bet viņi dzīvo Londonā, un tā kā viņi neko nebija pirms tam dzirdējis, prāt, vētri, un tad viņi strādā priekš BBC, un tad, lai tāds skats ir no malas, lai ar domu tādu arī, ka filmu rādīt kaut kur Eiropā. Londonā, jā. Tad ir vēl mums komanda Edgars arī operators, kas ir filmējis vairākus klipus jums, ja? Viņš arī Londonā. Viņš arī Londonā. Savu Londonu šoreiz. Tā, un tad ir Undīni, kas to visu savāk kopā, tā kā organizatoriskais spēks. Nē, komanda fantastiska. Viņa arī komanda un dokumentālista tādu savu piestienu un viltību atceros Berlīnē, mēs, kad dzīvojām. Vienu vakaru mēs spēlējām novusu. Un Novus es biju paņēmis līdzi vienkārši Latvijas nacionālās spēlētājiem, vienkārši Berlīnu Novus. Un viņi ļoti draudzīgi pēkšņi vienā brīdī saka, ka viņi ies gulēt visu un iet projām. Un atstāja kameru. Un laikam Māris vai kas sēdē pie galva, viņš saka, klausies, bet tā kamera taču ir ieslēgta. Un mēs tanī brīdī ejam riņķī, čekojam, tur tiešām tā lampiņa deg, un tam mēs, viņi neatzīsies arī šodien, vai viņi to darīja speciāli, izlaikt, vai nē, jā, bet viņi aizmirs. To sensāciju gaidīja, jo pa to laiku Māris jau divreiz bija aizmicis pie galda. Un tad bija piecēlēs. Tad viņš tešoreiz pamodās. Jā, un tad mēs paspējām ieraudzīt to. Viņi dievojās, ka viņi tā kamera tur ir atstāta vienkārši netīšām, un tās lampiņas tur deg netīšām, un cipariņi tur skrien to visu netīšām. Tā ģeogrāfija bija tā, tad Berlīni jau, kur vēl jūs zināties pakaļ. Tad mēs bijām Maskavā laikam, Maskavā bijām. Nu, Latvijas galvaspilsētā filmējām daudz. Jelgavā jūs bijāt, jā? Jelgavā mēs bijām, jā, nu tādā par tām bērnības takām gājām cauri, jo tas stāsts, tā viena līnija arī ir tā vēsturi, kā tas viss ir izveidojies no pirmsākumiem, no skolas laikiem, jo, nu, savā ziņā tas arī ir, nu, tas jautājums par to. Ir daudz grupu, desmitiem, simtiem grupu pasaulē. Ir arī grupa labvēlīgais tips. Ir tādi, jā. Un, tas jautājums ir tā, ka jautājums par to, kura no tām grupām daudzajām izdzīvo un dzīvo, jā, un kuri nomirst. Un, man liekas, prāt, vētras fenomens, nu, ne fenomens, bet, nu, tas stāsts ir par to, ka kā tā ķīmija viss turās kopā, jā, ka no vienas skolas tu sāc, tu neapnīci viens otram, jā, tu dzīvo šos gadus kopā, jā, cik liela pieredze tev ir arī, nu, tādās
attiecībās. Es nezinu, kā tā to iztāstīt. Mums 25 būs pēc diviem gadiem. Jā, tas tā. Jāsāk jau šodien filmēt. Tas divus gadus prasīt. Arhīvu mums nav, tos vajadzēs falsificēt. Tapočēt. Bet tad tas, kas ārkārtīgi interesē cilvēks, un vienmēr raksta, nu, autori, par ko, valsts, režisori, direktori, viss operātori, un tas... Tas running times, ja, cik hronometrāža, tas ritīga liela filma, ja, pusotra filma, 95 minūtes, tā. Un tieši tāpēc... Pirmā versija bija kaut kādas 2,5 stundas, mēs savām, jo materiāls tiešām ir nežēlīgi daudz, tur simtiem stundu. Tur savākts video, viss, nu, kā Jānis teica, viss. Kastīti iedevām. Cik tā attiecība ir aptuveni, jo... vecija arhīva materiāli pret aptuveni savfilmā? Aptuveni puses šitā pilnīgi. Plus, mīnus, jā. Bet, nu, beigās jau mēs nonākam līdz šodienai, līdz pēdējiem koncertam, jā. Vai no iekšpuses negribējās, kamēr jūs filmēšos divus gadus mazliet filmas gaiti ietekmēt, kaut ko no sevis ielikt? Es pilnīgi ļāvos, man ļoti patika ideja, kad ir cilvēki... Kaspars jau droši vien gribēja. Nu, Kaspars, nu, protams, ka gribēja, un Jubalts vakar vēl skrēja, kaut ko sev bija saķēris galvu. Man pa to pliko dibeni tik bija tāds. Nu, galvas. Vai viņš te ir, vai nav? Nē, jo man sieva no rīta papras, viņa saka, klausies, mēs jaunāko meitu varam ņemt to filmu līdzi, un teist kā pakasies auzs, domāju. Nu, jāpaskatās, vai var vai ne? Vecāko var, bet jaunāko var. Pagaidu, nē, var, bet tur kaut kāds reitings, taču nav šitie... Nē, var. Jā, 16 plus. Jā, 16 plus. Nē, tur smagais tur nebūs. Nebūs, jā. Skaidrs. Un pirmizrāde jau tiešām lielajos kinoteātros, jā, jo sakarā ar to, ka filma ir, nu, ritīgi liela formāta, liela budžeta filma. Jā, par budžetu, jā, nu, labi, par to nerunāsim, jā. Nu, Latvijas valsts piedalās nacionālās kinocentrs. Tur ir konkurs, tur var uzrakstīt savu ideju, filmas ideju, doties, iesniegt, nopičot. Un, tad... un iesniegt arī, es te dzirdēju aizkulisēs, jūs savā starpā spriedāt par to Kristapu, ja nākošu gadu varbūt. Uz mazo varbūt Kristapu. Arī. Nē, bet... Bet uz mazo. Bet pilnīgi bez... Nē, tad dokumentālajām ir, man liekas, ka ļoti liela sadaļa, jo ne, tur daudz filmas piedalās. Nu, tagad būs grūti cīnīties. Nē, te bez ķiķināšanas, es domāju, ka mēs pēc gada vēl par to parunāsim. Priekš apskatāmies filmu. Filma ir no rītdienas tāda. Bet tagad jūs jātros. Paši kaut kur skatīsieties arī filmu. Rītdien, cikos ir pirmizrāde, rītdien ir savu seansu. Riktā slēgtā droši vien jums kaut kā pirmizrāde. Mums ir slēgtā, jā. No piekdienas droši vien. Klausies, varbūt pēc tās slēgtās vienkārši nav. Vienkārši izņemt ārā. To slēdzi nogriezīs. Paldies, kā atnācāt. Paldies, ka uztaisījās filmu, bet šo mēs nelaižam, kā saka. Zikā, kādreiz bija tur padomu laikos. Cenzūra, krapsjās, nē, šito nevar laist. Bet jūs paši nemaz nekā nevarat ietekmēt šo procesu, pat ja filma pašiem ne tā. Nu, es jau nepabeidzu, jā, es no savas puses gribēju, nu, cilvēki nāk ar ideju, ka viņi grib uztaisīt filmu un grib ļoti būt tajā visā procesā un grib tos arhīvus. Man ļoti patīk tas, ka mēs neesam piedalījušies un neesam situši pa pirkstiem vai kaut kādīgi tur tā cenzējuši, ko mēs liekam, ko mēs neliekam. Beigās arī pats es personīgi rītā nāku un pirmo reizi skatos, jo es neesmu nekad redzējis, izņemot reklāmas rullī. Tas man tāds prieciņš. Tu viņš tā paļaujieties. Jā. Pilnībā. Bet jāsaka godīgi, filmu komandai ļoti interesants tas brīdis, es tā ceru, vismaz bija arī pēdējais gads, kad viņi redzēja, kā rodas mūzika, ko mēs taisam albums, jo viņi dzirdēja no pašiem melnrakstiem, pat no mūsu mēģinājuma telpas un līdz jau koncertam, kas bija Rīgā. Viņi pilnīgi visos posmos bija. Tad, arī miksā, mūsu, viss pilnīgi. Jo tas sākums ir tāds, kad ierodās katrs, nu tā nav studija, tas ir tā kā tāda mēģinājuma tāpa vai kaut kas līdzīgs. Tad, un nāk ar savām tām melodijām. Tur arī tā iestādēm. Prāta vētra notiek. Jā, un tad ir interesanti, kurš nu, visvairāk kaut ko atnes un kur, nu, jo piemēram, Māra pienesums un Jāņa pienesums tieši bija tie... Nu, šis kvalitīvā. Nu, tāpēc jau mēs rašam. Bet, nu, vismaz guļam istabas durvis bija cieti, jā? Tur jūs nelaidīt. Guļam istabas durvis. Tie palika arhīvā. Jā. Nu, ko, prāt, vētrai atkal viens jaunums, jā? Es pat nejautāšu par, atkal, jūsu plāniem uz rītdienu, jā, koncertu, kur un albums, kad būs jaunais? Prasi droši, prasi. Var prasīt, jā. Plāni jau piekdienu laižam uz Londonu, zem tilta klubs saucās latviskajā versijā. Spēlējam tur, tad laižam apakaļ, un tad... Un tad ir Halloween.
Tad ir pirmkārt Helovīns, riktīgi sasmērējam sejas un biedējam un ejam izjokot vai... vai un tad sasmērējams. Un tad pie zobārstu. Pie zobārstu un tad braucam atkal lielā tādā turnejā pa Krieviju. Un tad atkal apakaļ, un tad atkal prom kaut kur uz Kazakstānu. Nu, un tad jau atkal jauns albums, jauna filma droši vien. Pagi jauna albuma vēl, man liekas, drus pātri, jo šogad tikai knapi šis albums ne, nu, protams, ir. Viņš kā silts pīrādziņš. Bet nu viņu vajag turēt to grupu, šurp vispār par katru albumu vajadzētu tādu filmu. Nu, lai pagāju, nu vēl jau ir, jā, tas viss, kas tikko nu, pat notika te pat netālu no jums lielajā koncertā. Jā, tas būs arī tas DVD, arī, tā koncert DVD, jā. Tā kā tas arī vēl top šobrīd, un tas būs nu pat decembrī arī gatavs. Jā, viņš arī jau ir beigu fāzē, tā saka. Šogad tāds ražīgs gads, principā, jums jāsaka. Nu, bet kāds rudentiņš pasties tik ilgi. Jā, skaidrs dokumentāli filmu, koncertu filmu, lielie konči, jā. Jauns albums. Vai prāts. Prāta vai prāts. Prāta vai prāts pie mums studijā arī kādu laiku biju. Vienīgais, ko mēs nepateicām, kā filmu nosaukums ir. Tas ir interesants. Jā, starp krastiem. Starp krastiem. Autori... Sandijs Semjonovs, Gundars Rēders un arī Audinga Kucinskaite. Un prāta vētras arhīvs un nu vēl tur desmitiem cilvēku skaņa, bilde, nu tur... Bet jāpiemina arī, kad filmu rādīs arī visā Latvijā, es tagad precīzi nevaru pateikt pilsētas, bet to var apskatīties droši vien internetā var atrast. Un tad man vēl jautājums, vai arī ārpus Latvijas, jo skatos ir krieviskais tulkojums un angļu valodā? Jā, krieviski, angliski un... Meždu beregāmies, var pārtulkot. Kā jau jūs dzirdējat, arī Londonā. Tā kā... Jā, tikai, nu, prāta vētru pazīst arī ārpus Latvijas robežām. Un cerams, ka arī turpmāk pazīs, noteikti pazīstais. Nu, tā kā es ceru, ka šis arī nebūs punkts mūsu sadarbībai, ka vēl jau kaut ko izdomāsim. Bet no ceturtdienas tātad Latvijas kinoteātros Sandī, nu ko mums vairāk filma, darīt arhīvs jau pie tevīm? Jā, viss ir pie mums. Jā. Paldies. Sandī Semjonovs bija pie mums ciemos un arī Māris Mihelsons un Jānis Jubalts. Jaunumi ir, dzirdējāt. Atliek tos tikai baudīt. Paldies. Paldies. Paldies.